Jau no rītdienas spēkā būs stingrāki nosacījumi obligātās civiltiesiskās apdrošināšanas noformēšanai. Likums paredz, ja transportlīdzeklis noņems no uzskaites atsavināšanai Latvijā, bet nav pārdots vai atdots pārdošanai noteiktā laika posmā, tas ir 5 dienas, spēkrāta īpašniekam vispirms tas ir jāatjauno uzskaitē un tikai tad var iegādāties octa. Ar ko ir saistīts šādas izmaiņas un ko tas mainīs satiksmes dalībniekiem? Arī par apdrošināšanas polišu cenām, protams, un par plūdu šogad nodarīto zaudējumu atslīdzināšanu. Turpmākajās minūtēs pie mums studijā ir Jānis Bāšiņs, apdrošinātāju asociācijas vadītājs. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Vispirms gan es gribētu sākt ar vakardienas aktualitāti. Rīgas centrā sabruka šī 5-stāvu ēka, un jā, mums tikko Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas ziņoja 11 automašīnas zem gruvešiem, vairāk mazāk, kā nu kura ir sabojāta. Ja šīm automašīnām ir bijusi kasko apdrošināšana, vai šādā gadījumā īpašnieki var cerēt saņemt atlīdzību? Es domāju, ka jā, pilnīgi noteikti. Nu, tur gan jāpaskatās varbūt kaut kāda niansa, kādam apdrošinātājam ir līgumā par to, kur tāda automašīna novietota, teiksim, ja tas ir pilnīgi kaut kādā nelegālā kreisā vietā, tad varbūt tur kaut kāda niansīta kaut ko nospēlē, bet es domāju, ka par 90-95% es domāju, ka ja ir kasko, tur visi kārtībā cilvēkiem. Ja kasko nav bijis, vai īpašnieki var vērsties pret, es nezinu, būvnieku varbūt, pret viņa civiltiesisko atbildību? Nu, pilnīgi noteikti, jo kāds jau par šādu pasākumu ir atbildīgs, vai tas ir ēkas īpašnieks, vai tas ir būvnieki, kas kaut ko ir ne tā izdarījuši, tā kā kaut kādas civiltiesiskas sekas tur pilnīgi noteikti ir, un šiem te auto īpašniekiem noteikti jāvēršās par šo te potenciālo vainīgo vai potenciālo atbildīgo. Vai tas varēs notikt tikai tad, kad atbildīgās institūcijas būs konstatējušas oficiāli, kurš tad ir vainīgs? Principā es teiktu, jā, būtu jāzina, kurš ir vainīgs. Ļoti iespējams, kad kāds jau laicīgi pasaka bez nekādām tiesām un tamlīdzīgi pasaka, ka jā, mana vaina un es uzņemos atbildību, tad tur ir ļoti vienkārši. Bieži gan bet, tā nenotiek. Jā, ne? Ja tas ir kaut kāds tur Zolitūdes stāsta mikroversija, tad attiecīgi, nu, kamēr tur veidojās kaut kāda juridiskā bilde, kura atbildība tad tā bija, kurš tad bet, īsti tā ir vainīgs. Tā ir individuāla vēršanās, iesniegumi, cīņa, tā teikt, vai ar transportlīdzekļu apdrošināšanas biroju, piemēram, var cerēt uz kaut kādu asistentu šādā nu, veidā? Caur biroju mēs varam palīdzēt kaut ko noformēt un kaut ko izveidot, bet principā tā ir katra auto saimnieka, auto īpašnieka. Viņi var, protams, apvienoties kaut kādā, nezinu, kopīgā tur biedrībiņā, kompānijā un kopīgi iesniegt šo te prasību šim te potenciālajiem vainīgajiem vai vainīgajiem. Bet, nu, fakts kā tāds, ka kādam atbildība par šo ir jāuzņemās, jo, nu, tur nodarījums ir melns uz balta, un tur diskusija nav, kāds ir vainīgs. Tā kā atbildīgie būs. 1. aprīlis, octa, noformēšanai stingrāki nosacījumi. Kas tur īsti ir par iemeslu, kāpēc tāda bija nepieciešama? Kur vispār tad problēma sakne? Nu, problēma sakne ir būtībā tā, ka šis te automašīnu daudzums, šie te 50 tūkstoši, ko mēs paskatījāmies, ir noņemti no uzskaites, būtībā it kā pazuduši no satiksmes. Nu, un vienlaikus ik pa laikam mēs redzam, kad kāds ar šiem te mūsu standarta Latvijas melnajiem numuriem braukā kaut kur pa Eiropu. Pie stūras sēž, nezinu, Francis, Lietuvieta, Sīrijā vai Polis vienalga kurš, un tad attiecīgi tā problēma ir tāda, ka nu, būtībā šī te izmaiņa ir, ja tā vienkārši var teikt, tiem, kas visu dara pareizi un legāli, tiem nekas nemainās. Mainās divām kategorijām. Viena kategorija, tā var teikt, ir tāda aizsardzība naivajiem. Otra versija, tas ir būtībā attiecīgi nu, mazliet šķērslis schēmotājiem, sauksim to tā. Ja mēs skatāmies to aizsardzību naivajiem, tas nozīmē to, ka es noņemu mašīnu uzskaits, 5 dienās nedodu viņu pārdevējam, 30 dienās it kā neizvedu no Latvijas, tāpat laikā es esmu lietuvietis, man ir samaksājis, es lietuvietim to mašīnu visu melno Latvijas numuru atdodu un neliekos par to nezinas. Lietuvietis ar to mašīnu braukā pa Īriju. Savāra kaut kādas ziepes, octu viņš, piemēram, Latvijā varbūt ir nopircis, varbūt nav nopircis. Ja nav nopircis, tad tālākais ir tāds, ka OCTA sistēmā ir tāds garantijas fonds cietušajiem izmaksās un skatīsies, kurš tad ir īpašnieks. Un paskatāmies reģistrā, īpašnieks ir mūsu Jānis Bērziņš. Un mēs ejam regresā pret naivo Jāni Bērziņš. Kurš noņēmis vienu uzskaits? Jā, noņēmis no uzskaits, pārdevis tam nabaga lietuvietim un nelicies nezinis. Bet jāapzinās ir to, ka mašīna tas ir īpašums un tā ir atbildība. Tā ir naivā versija. Schēmotāja versija attiecīgi ir tā, ka
kad nu, cilvēks šādā veidā kaut ko schēmo, bēg no nodokļu maksāšanas Latvijā, bēg no, nezinu, no OCTA polišu pirkšanas un tam līdzīgi. Un caur šo te noņemšanu uzskaits attiecīgi gūst kaut kādas materiālas schēmošanas labumus. Tā kā šis ir arī mēģinājums šo schēmošanu mazliet piebremzēt un mazliet aizsargāt šos te naivos. Jūs laiks bija vajadzīgs, lai saprastu, ka šāda schēma pastāv un apzināt, cik daudzi šīs schēmas vai naivajā nu, vai apzināt vienmēr, nevajag ar cietuši. Jā, vienmēr var gribēties ātrāk, lai mēs līdz šādai situācijai nonāktu un kaut kur kaut kādas skrūves šādām lietām piegrieztu, bet nu, no sērijas labāk vēlāk nekā nekad. Tā kā, nu, kaut kāds laiciņš bija vajadzīgs un kaut kādas izmaiņas IT sistēmā bija vajadzīgas kaut kādas sarunas ar to pašu CSDD un ar citiem iesaistītajiem, lai līdz šādām risinājumam nonāktu. Tā kā, nu, no sērijas labāk vēlāk nekā nekad. Par octa cenām, kā tādām, kas mūs šogad sagaida. Šodien ir pēdējā diena, kad valsts atbalsts juridiskām personām par energoresursu sadārdzinājumu tiek maksāts. Tas nozīmē, ka jau no rītdienas tātad juridiskām personām būs jāmaksā vairāk. Es starp citu no vienas kompānijas jau saņēmu tieši ar tādu argumentu, kāpēc viņi paceļ savu tarifu. Mm-hmm. Vēsti vai octa cenas celsies šī iemesla dēļ? Citu iemeslu dēļ, inflācijas dēļ? Nu, ja kaut kas tur, ja mēs skatāmies uz nodokļu sistēmu, tad nodokļu sistēmā nekas nemainās, un nodokļi nevarētu būt pa iemeslu kaut kādam octa cenu lēcienam. To iemeslu nav. Tie iemesli, kas varētu būt kaut kādam nosacītam cenu lēcienam vai kāpumam, varētu būt, protams, šī te hiperinflācija. No vienas puses. No otras puses atkal šī te hiperinflācija mazliet sabremzējusies. Plus tirgū ir ienācis vēl viens devītais spēlētājs, kas attiecīgi to konkurenci mazliet palielina. Nu, tā kā es teiktu, ka mana prognoze drīzāk būtu, kad, protams, ka inflācija ir un inflācija nevienmēr apdrošinātājs spēja amortizēt ar kaut kādiem efektivitātes iekšējiem tur instrumentiem, bet es domāju, ka cenu lēcienam nekādam straujam pilnīgi noteikti vairs nevajadzētu būt. Un lēzenam? Grūti prognozēt, tā ir tāda mazliet zīlēšana, bet lēzens var būt, kādu mirkli vēl varētu būt. Ja mēs skatāmies tādā īstā ilgtermiņā, nu, tad skaidrs, ka tās OCTA cenas lēni kāps uz augšu, jo, ja mēs paskatāmies kaut vai, nezinu, OCTA cenu salīdzinājumu starp Latviju un to pašu piesaukto Īriju, nu, tad Īrijā tās OCTA cenas ir ar kārtu, ar reizēm augstākas. Kaimiņu valstīs? Kaimiņu valstīs Igaunijā ir mazliet augstāk, Leišos arī pa kripatiņu augstāk, bet nu, tur ir visu laiku tāda šūpošanās. Lielas atšķirības ar kaimiņiem katrā ziņā nav. Bet, tur varbūt kaut kāda iesaista arī kopējam ekonomikas, piesaista ekonomikas līmenim, cenu līmenim. Tas ir piesaista kopējam nodokļu slogam, cenu līmenim, mūsu algu līmenim, mūsu izmaksu līmenim. Tomēr arī jā, nu, tad līdz ar to, jo vairāk mēs tuvosimies, teiksim, Rietumu Eiropas līmenim, jo pamazām tām cenām būs jātuvojas. Jo atlīdzības arī augs daudz ātrāk un straujāk, bet kaut kādas straujas izmaiņas pilnīgi noteikti nē. Inflācija ir sabremzējusies līdz ar to, nu, manuprāt, es pieļauju, ka var iet arī uz leju kādā mirklī. Runājot par atlīdzībām, ļoti daudz tiek izmaksāts par negadījumiem, kas notiek stāvvietās pie tirdzniecības centriem. Apdrošinātāji ir publiski arī aicinājuši palielināt stāvvietu izmērus. Jā. Vai dzirdīgas ausis esat atraduši Saeimā? Jā, esam atraduši dzirdīgas ausis, esam tikuši līdz tam, ka Saeimas komisijā šo lietu izskatīja un uzdeva ministru kabinetam līdz šī gada beigām ar šo lietu tikt skaidrībā un mēģināt to lietu organizēt jēdzīgāk un saprātīgāk. Tagad priekšā ir praktiskais darbs attiecīgi vairākām ministrijām, un tad es domāju, ka uz šī gada beigām arī mēs kaut kādus rezultātus redzēsim. Nu, tur šeit nevajadzētu būt pārmērīgi sarežģītam pārzīmēt nu, kaut ko, tas varbūt ir tas piņķerīgākais. Nu, tas ir viens, otrs arī mūsu ieskatā tur nevajadzētu nu, automātiski pārzīmēt. Drīzāk tas ir variants, ja kaut ko būvē jaunu, tad projektē jēdzīgāk, vai arī, ja pārzīmē veco, ik pa laikam tādi remonti notiek, tās līnijas pie mums apdziest. Nodziest, sāls un tam līdzīgi. Nu, tad attiecīgi... darbu gaitā. Jā, ja līdz darbu gaitā... aprīlim tādam visām strīpām jābūt pārgūtā. Tur nekas nedeg. Ja pārzīmēt, jūs pārtaisat savu auto stāvvietu, nu, tad pārzīmēsiet jēdzīgāk. Plūdi arī šo pavasaru mēs ik pa laikam ziņojam par to, ka ūdens līmenis ļoti augsts un arī var situācija turpināties būt sarežģīta. Bet līdz šim jau zaudējumu kompensāciju pieteikumu un atlīdzību izmaksas, kāda tā ir pašlaik, jo iepriekš jau diezgan liels skaidrs, jo saucāt februārī, tagad tomēr vēl mēnesis klāt. Nu, šobrīd ir
Jēkabpils, un tas kopējais cipars, ko mēs esam apzinājuši, nav pārāk liels. Tas ir tā skāde, teiksim, kas apdrošinātājiem pieteikts un ko apdrošinātāji daļai ir izmaksājuši, daļai noteikti vēl turpinās maksāt, kad tās lietas izžūs. Tas tie pieteikumu skaits ir kaut kādas 130, 140, nu, varēja būt, ka nu jau ir 150. Tieši pa Jēkabpili un attiecīgi tā izmaksājumā atlīdzības summa ir mazliet pār pa miljonu. Tas ir uz šo mirkli, bet nu, redzot to, kas notiek Daugavpilī un tanī virzienā, nu, pilnīgi noteikti, ka būs vēl. Tas ir tikai laika jautājums. Nu, ko, paldies par aktuālo informāciju. Un kā jā, jūs arī minējāt, runājot par negadījumu Rīgas centrā, ja automašīnas, kas zem gruvešiem sabojātas, bija apdrošināts ar kasko, visticamāk, tur nebūs problēmas ar apdrošināšanu saņemšanu. Savukārt, ja nebija, nu, tad jāvēršas pret vainīgo. Tieši tā. Un to vajag darīt. Pilnīgi noteikti. Paldies par interviju šorīt. Paldies. Tiek tālstās par apdrošināšanu.